Labs vakars visiem, kas pie televīzijas ekrāniem, kā ierasti tikmies 9:00 vakarā. Mūsu ziņu studijā, lai apskatītu šīs dienas aktuālās topa 7 tēmas, kuras tad noteikti bijušas aktuālas gan mūsu ziņu dienestā, gan arī citvietas ziņu portālos un medijos, kur tad šodien iespējams esat arī ieskatījušies. Lai tad šo te viedokli un pašu ziņu padarītu arī plašāk, pie mums šodien studijā ir arī īpašs viesis Jānis Armanis, kurš tad ir mākslinieks, gleznotājs un vēl papildus mūziķis. Un šodien man ir sarūpējis īpašu, vai krīt man tārā, īpašu un ekskluzīvu grāmatu, pat ar visiem laba vēlējumiem. Jūtos īpaša. Paldies par šādu dāvinājumu. Nu, mās akcentiņš tāds. Jā, tā, nu, man jau patīk, ka tā vīrieši rūpējas par mani un ir mīri. Sakiet, kā tad jums labi iet, ar ko šobrīd daraties, ņematies? Nu, kā parasti, gleznoju, mācu bērnus arī. Gatavojamies lielām izstādēm, nu, bērniem būs pa pasakām un dzelzceļa muzejā, tas ir ne dzelzceļa, bet gaismas pilī, būs izstāde veltīt Latvijas dzelzceļām 95 gadu, ko arī jaunie talanti veidos. Tā kā, nu, darbojos. Ir ko darīt. Jā. Un Kuldīgā būs izstāde sestdien un svētdienā arī būs Vaidavas pusē. Tā kā nu redziet, skatītāji, brīvdienās var ceļot arī uz Kurzemes pusi un arī turpmāk arī Latvijas dzelzceļam veltītai dzimšanas dienai būs skatāms izstādes, kur noteikti būs jādodas un jāvēro, ko tad jaunie mākslinieki arī ir izveidojuši. Bet tagad ķersimies klāt topa 7. Vietē un parunāsim par kādu īpašu aplikāciju, kas ir veltīta Saeimas vēlēšanām, lai arī jūs iespējams tomēr izvēlētos nu, vislabākos kandidātus tiem, kam sēsties Saeimas ārtajos krēslos turpmākos 4 gadus. Informācijas tehnoloģiju uzņēmums izstrādājis Latvijā pirmo mobilo aplikāciju veltītu Saeimas vēlēšanām. Mobila aplikācija lietojama visu partiju programmu izlasīšanai, informācijas iegūšanai par Saeimas deputātu kandidātiem. Tajā var uzzināt arī visu 12. Saeimas vēlēšanu balsošanas iecirkņu adreses un darba laikus. Ar aplikācijas izstrādātās autori vēlas mudināt tik vienu balstiesīgo Latvijas iedzīvotāju būt pilsoniski aktīvam un noteikti doties uz 12. Saeimas vēlēšanām. Sakiet, vai jums ir vieda tālrunis? Nu, vispār nav. Man ir nu, no veciem laikiem tas tāds telefonīšs atbildēm. Bet, principā, šī ideja ir ļoti, ļoti tāda apsveicama, jo cilvēkiem jāzināt, ko viņiem ir. Beigās būs darīšana 4 gadus tautai, jāzina. Un ļoti labi, ka tur ir viss aprakstīts, kas, ko, augums, svars, veselības stāvoklis, kāds ir. Gan jau arī labāk un sliktāki darbi, kas ir sadarīti, un vai ne? Arī darbi ir labie un sliktie. Nu, protams, labie ir vairāk, bet nu, kāds tāds necevišķi tāds izcils darbiņš. Arī ne, ir, bet es domāju, ka faktiski sen jau vajadzēja tāds veidot kaut ko tādu internetā, jeb ko. Dēlna patiesībā bija izveidojis visiem tos portretus, jau iepriekš internetā, jā. Bet nu, lūk, tas viss tagad būs arī mobīlajās ierīcēs, ļoti ērti skatāms. Nu, šie, ka skatītāji pilnīgi visi, kuri, piemēram, pārvietos ikdienā sabiedriskajā transportā, ja nu pārņem garlaicību un tad, nu, zinot to, ka tuvojas tomēr 4. Oktobris un Saeimas vēlēšanas, tad šis būtu liederīgi pavadīts laiks transportā, lai iepazītos ar iespējamiem Saeimas deputātu kandidātiem. Bet nu ko ķersimies klāt topa 6. Vietai un tad parunāsim par miljonu vērtu ēku, kura nu tomēr tās iemītniekiem rada diezgan pamatīgas veselības problēmas. Jaunās valsts ieņēmuma dienas ēkas meža parkā darbinieki cieši no alerģijām, ko varētu būt izraisījuši ēkas būvniecībā izmantotie materiāli. Par dažādām veselības problēmām pēc ievākšanās jaunajā ēkā nosūdzis jau vismaz 30 darbinieki, par to iesniegumā informējot arī dienesta vadību.
Darbinieki sūdz par ādas apsārtumu, iekaisušām un sarkanām acīm un šķaudīšanu. Citiem darbiniekiem dienas beigās esot grūti elpot un izskanot aizdomas, ka tas saistīts ar būvmateriāliem, kas izmantoti nesen pabeigtajā vērienīgajā būvē. Valsts jauno būvi no biroju centrā Ezerparks nomā uz 30 gadiem, mēnesī par to maksājot ļoti grandiozu summu, kas ir 600 tūkstoši eiro. Sakiet, vai tas vispār jūsuprāt ir iespējams, ka rodas alerģiskas reakcijas no būvmateriāliem? Es varētu teikt tā, ka ir ļoti, ļoti svarīgi pirmais, ja tu ieeji telpā, ja tu uzcel kaut kādu grandiozu māju, kā cilvēki tur jutīsies. Lai viņi nebūtu tā kā gāzes kamerās. Es biju vienreiz aizgājis uz rakstnieku namu, kas tur vaivaros laikam. Drusiņ gribēja tur parakstīt, pazīmēt. Un tur bija vosalīna grīdas. Es uzreiz nākšajā dienā es biju, jo es saslimu gan. Tā kā, un arī teātros. Visur pirmais, es nezinu, vai ir kaut kādas ārstu, nu, teiksim, tādu medicīnas speciālistu novērtējumu. Nu, es saprotu to sabrukšanu tā, bet novērtējumu visiem materiāliem, kā cilvēks jutīsies. Un es domāju, arī tās naudas, jo nu, mēs tā rīkojamies, ka mēs būtu super miljonāri valsts. Nu kā, nu, mēs taču nodokļu maksātāji uzturam viņus. Un tad mēs tā kā netiešām, it kā faktiski, jā, bet nu, to kaut kā īsti nesaprot laikam. Un ko mēs varam teikt, ko parastā tauta var teikt? Nu, viņi var nu, kaut ko mēģināt, aiziet, uzrakstīt un tā, bet es domāju, ka vienkārši jāapseko medicīnas kaut kādiem speciālistiem un jāpasaka, un jābūt katram, teiksim, tiem materiāliem kaut kāds certifikāts, ka viņš nekaitē. Ne dabai, ne arī cilvēkiem, un tāpat ar elektroniku. Visi pilns ar elektroniku. Es uz trepēm satiku savu kaimiņu, tā, nu, tāda kundzīte. Tā. Un viņi saka, es vairs nevaru padzīvot, kas pa lietu. Izrādās, ka kabels kaut kāds tur iet. Un viņai rodās briesmīgs asins spiediens. Tā kā Nu, ir cilvēks. Bīstamas šīs te vielas un lietas, ko mēs izmantojam ne tikai ikdienā uzņemot kā pārtikas preces, bet redz, kā izrādās, tad arī būvmateriāli var nebūt īpaši cilvēku veselībai draudzīgi, tā kā tam būtu jāpievērš uzmanība, bet kas tad īsti notiks ar šiem darbiniekiem vai tiks arī pārvākšanās notiks uz kādām citām telpām? Diez vai, bet nu redzēsim, varbūt arī visiem būs jāturpina vien strādāt šādās te veselībai nelabvēlīgās telpās. Bet ķersimies klāt topa 5. vietām, parunāsim par sankcijām, kuras tad ir pieņemtas pret Krieviju, bet nu, acīm redzot, nekāda reāla darbība vēl joprojām nenotiek. Eiropas Savienība pirmdien vienojusies par jaunām sankcijām pret Krieviju, bet nogaidīs pāris dienas pirms tās ieviesīs, tā paziņojas Eiropadomes prezidents Hermans van Rompejs. Viņš norādīja, ka šāds solis dos laiku novērtēt, kā tiek īstenota vienošanās par pamieru Ukrainā. Atkarībā no situācijas uz vietas, Eiropas Savienība ir gatava pārskatīt sankcijas pilnībā vai daļai, tā norādīja Rompejs. Tikmēr šodien valdība apstiprinātie grozījumi paredz, ka Krievijas sankciju skartajiem Latvijas uzņēmumiem tiks arī paredzētas kredīta brīvdienas uz laiku līdz pat 2 gadiem. Tā kā nu, tāda pozitīva iezīme noteikti visiem uzņēmējiem, bet nu, sakiet, kā tad jūs skatāties vai arī mākslu kaut kādā mērā ietekmē šis te noteiktais eksporta embargo un visā citādi faktori, kas attiec uz Krieviju un Ukrainu? Nu, es pamanīju arī uz visādām super lielvalstīm, vai ne? Kad katam savu kaut kādu uzskatu un ja tu kaut ko labi neesi izdarījis, tad arī uz mākslu tas aiziet. Traucē. Bet es gribētu teikt to, ka par tām sankcijām un par tiem kariem, tas ir liels, grandios biznes. Un ja šis biznes tiek traucēts kaut kādā veidā, un šeit ir acīm redzot ļoti, ļoti nopietns moments, kāpēc tās sankcijas tiek atlikts. Jo atvācākot, Nu, vienkārši kaut ko izdāt tādu, kaut kādu sankciju un atlieku, un tad atkal un atkal. Es atzvaros ķīnieši, kad savā laikā pārgāja pār robežai pie Damanskas, kad viņiem bija 150
brīdinājums, ja 250 brīdinājumi, visu laiku brīdinājumi. Tā kā šeit atvar būt tie brīdinājumi, bet acīm redzot ir ļoti, ļoti nopietns arguments, un ko māksla, kas mums atliek. Un mēs ar savu mākslu mums atliek tikai strādāt, kaut gan daudzi arī glezno visādi abstrakts lietas, bet šādi tad mākslinieki arī šo to paredz. Mums kādreiz jāņem nopietni un jāapstāt dziļāk kaut kādās mākslā. Jāķeras tam visam klāt. Taisnība gan ir tā kā, raudzīsim, redzēsim, kas tad notiks tālāk arī ar mākslu un ar šīm sankcijām, tās pieņems vai nepieņems, to mēs noteikti tuvāko dienu laikā uzzināsim, ka tad visas Eiropa parlamenta valstis būs vienojušās par konkrētiem soļiem, kādi ir turpmāk veicami. Bet ķersimies klāt topa 4. Vietā un parunāsim par kādu ļoti iepriecinošu vēstu, kas tad varētu izraisīt smaidu visiem tiem, kuri fano par basketbolu un ir ar sirdi un dvēseli iekšā šajā sporta veidā. Kā jau minēja, pozitīva ziņa visiem basketbola līdzjutējiem. Latvijā 2015. Gadā risināsies Eiropas čempionāta basketbolā vienas apakšgrupas turnīrs. Tā pirmdien balsojumā lēma Starptautiskās basketbola federācijas Eiropas nodaļas valde. Pa vienai grupai spēles aizvadīs arī Francijā, Horvātijā un Vācijā, savukārt izšķirošie mači notiks Francijas pilsētā Lillē. 2015. Gada Eiropas čempionāta basketbolā bija plānots organizēt Ukrainā, tomēr valstī valdošās kara darbības dēļ, tā šī iespēja ir liekta. Zīmīga laikā, kad 2011. Gadā fināla turnīrs tika piešķirts Ukrainai, kandidatūras atsauca Francija, Vācija, Itālija un Horvātija, tāpēc trīs valstis, kas pretendēja arī tagad, tika uzskatīts par reālākajām kandidātēm uz sacensību sarīkošanu. Tā kā laba ziņa visiem tiem, kas seko līdz basketbolam nākamajā gadā arī pie mums kāds svarīgs posms visā šajā čempionātā. Sagiet, vai arī jūs sekojat līdz basketbolam? Jā, protams, cik viens latvietis seko, un šis ir ļoti grandios tāds notikums, tas ir panākums, ko basketbola savienība un visa valdība visi ir spējuši panākt. Un tā kā Latvija bija kādreiz, mēs bijām basketbolā, Eiropas basketbola lielvalsts, supervalsts bijām. Es domāju, ka jaunā paudze, kas tagad ir arī tojās tam izcilējiem tiem panākumiem, un šī būs ļoti, ļoti laba dāvana basketbola līdzjūtējiem un basketbolistiem, un man bija prieks, kad U16 atklāja, tad Latvijas basketbolisti dziedāja himnu. Jā, to es arī redzēju. Pa īstam, no sirds. Jūs saprotat, viss ir jādara no sirds. Un es no mākslinieka puses vispār, ja basketbola savienība uzskatīs, ka tas ir vajadzīgs, izveidotu skaistu izstādi arēnā veltīt Latvijas basketbolam. Un tad, kad atbrauktu arī no citām pasaules valstīm, viņi redzētu, ka basketbols ir māksla, un es pats arī esmu spēlējis, un zinu, ka tā ir māksla. Un ja būs māksla, lai tā sintēze, lai tā harmonija ir. Tā kā Latvija ir pelnījusi ar savu tādu darbu, ar talantiem šo tādu Jā, atspoguļo to visu arī mākslā. Tā kā, kas to zina, varbūt tiešām nākamgad, kad norisināsies šis čempionāts, varēsim papildus visam baudīt arī skaistus mākslas darbus un veldzēties tādā patīkamā mākslas, kā to labāk pateikt? Mākslas pasaulē, kas slavina Latvijas basketbolu, bet tur būtu ir skulptūras, ir foto, ir dažādi veidi. Visu, ko var vien iedomāties. Tā kā gaidīsim, ceru to sagaidīt, jo es noteikti arī došos uz šīm spēlēm, bet mums laiks minus papēžiem un ķersimies klāt topa 3. Vietēm. Parunāsim par kādu lidmašīnu, kas vakardien veikusi avārijas un piespiedu nosēšanos tepat Rīgas lidostā.
Vakar vakarā lidostā Rīga dienesti paaugstinātā gatavībā sagaidījuši gaisa kuģi, kurš veic ārkārtas nosēšanos. Lidmašīna, kas izlidoja reisā Rīga-Maskava tehnisku iemeslu dēļ atgriezās lidostā. Lai precīzi noskaidrotu, kas īsti vakar notika lidostā, Rīga mūsu kolēģis Rihards sazinājās ar lidostas komunikāciju speciālistu Sarmīti Rīnmani. Tādēļ tagad arī noklausīsimies būtiskākos sarunas fragmentus. Esam sazinājušies ar lidostas Rīga komunikācijas speciālistu Sarmīti Rīnmani, lai noskaidrotu, kādai lidmašīna bija spiesta veikt ārkārtas nosēšanos. Labdien! Labdien! Sākumā lūdzu pastāstiet par šo situāciju, kas vakar vakarā tad izveidojās lidostā Rīga. Tātad vakar vakarā lidostā Rīga aviokompānijas Transaero reis Rīga-Maskava tehniski iemeslu dēļ atgriezās lidostā. Lidostas dienesti bija paaugstinātā gatavībā sagaidīt šo gaisa kuģi. Un gaisa kuģis tika veiksmīgi sagaidīts, nosēdās, un tātad ar to arī šī paaugstinātā gatavība beidzās. Vai ir zināms, kāpēc radušies šāda situācija, arī kāds noslēdzeniekiem ziņojas par it kā aizdugušos dzinēju, vai tā ir patiesība? Nu, šo te es nevarēšu komentēt. Šis jautājums būtu jāuzdod avio kompānijai un atbildīgajiem dienestiem, tad, kas veic tālāk darbības, kas nepieciešamas saistībā ar apstākļu noskaidrošanu. Tikā... Tad šobrīd arī acīm redzot notiek noskaidrošana, kādai šāda tehniska kļūma, kāda radusies, cik saprotu. Nu, jā, tieši tā. Jā. Labi, paldies jums par komentāru. Atgādinu, bijām sazinājušies ar lidostas Rīga komunikācijas speciālists Sarmīti Rīnmani, lai noskaidrotu, kādēļ šāda situācija ir radusies. Zināms, plašāk šobrīd nav zināms, kādas tieši tehniskas problēmas lidmašīna arī ir piemeklējuši. Nu tālūk, kā redzam, nekādi specifiski dati gan mums netika atklāti, kas tad īsti ir noticis vai aizdedzies, tad īsti ir tas dzinējs vai nav, bet diezgan nepatīkama situācija noteikti pašiem tiem, kuri sēž lidmašīnā un cer varbūt uz tādu drošu un patīkamu lidojumu, tomēr nākas dzirdēt, ka ir kaut kāda kļūme un jāatgriežas atpakaļ Rīgas lidostā. Nu, es gribētu teikt, vispirms paldies pilotam, kas izglāba tik daudz dzīvības faktiski, ka viņš nosēdās. Un otrais moments ir, kas ir mūsu gadsimtā un iepriekšā elektronika. Un no elektronikas tu, ja kāds putniņš kaut ko stiprāk pakustins pāns, var nojukt veselu sistēmu. Tāpat, ja iebrauc kāds putniņš, ielido iekšā tajā vai ne. Tā kā atvērtot ar elektroniku, mums būs joki mazies pārvaldē aizgāja. Visāk mums uzskārās visi telefoni. Nu, visi uzskāt, tas ir ne telefoni, bet visi datori. Mm. Es saku, cik man tad jāmaksā. Nu, tas bija pirms kādiem gadiem, jā. Tā kā nopietni lieta ir elektronika, un nevar zināt, kas tur varbūt atkal kaut kāds tāds momentīgs. Mm. Bet, nu, jālūdzu, Dievs, ka Latvijā tāds lietas ļoti slikts. Nenotiek, vai ne? Nenotiks. Taisnība gan ir. Par to mums ir jāpriecājas un jāsaka paldies jebkādam augstākam spēkam, kādam jebkurš no jums tic. Bet iesākām jau tēmu par lidmašīnu un par to arī turpināsim. Tiesa gan top otrajā vietā kāds traģiskāks notikums par skandālu ap Malaizijas lidmašīnu. Nīderlandes izmeklētāji šorīt publicējuši pirmo oficiālo ziņojumu par Malaizijas pasažieru lidmašīnas katastrofu Ukrainas austrumos. Tajā norādīts, ka nav nekādu liecību par tehnisku kļūmi, ārkārtas situāciju vai pilota kļūdu. Lidmašīnai, kurā atradās gandrīz 300 cilvēku, no ārpuses trāpījis liels daudzums objektu. Izmeklētājs ar gala ziņojumu publicēt līdz nākamā gada vidum. Tikmēr oficiālais paziņojums balstīts uz lidmašīnas melno kastu datiem, satelīta attēliem un katastrofas vietas apsakošanu, cik nu tas vispār bijis iespējams militārā konflikta apstākļos. Bet Nīderlandes izmeklētāji norāda, ka līdz šim nav izdevies veikt detalizētu atlūzu izpēti, bet par liela daudzuma priekšmetu ietriekšanos korpusā liecina arī pieejamās fotogrāfijas. Būs nepieciešams turpināt izmeklēšanu, lai vairāk noskaidrotu, kas tieši izraisīja katastrofu un kā lidmašīna sadalījās. Izmeklētāji gan norādīja, ka mērķis ir publicēt gala ziņojumu gada laikā pēc katastrofas, tas ir līdz nākamā gada jūlijam, tad noteikti būs konkrētāks slēdziens par to, kas, kur, kāpēc, ko ir šaudījis
lai tad notriek šo lidmašīnu. Šeit arī mums kāda lidmašīnas atlūza, diezgan traģisks notikums. Un, nu, žāk arī klaģi mēlē apvīs šo visu notikumu, ka Ukraiņi paši lūk ir notriekuši no sevis izlidojuši lidmašīnu. Nu, lielā Krievija ir ļoti meistarīga uz tādiem nu, melošanu. Un vajadzētu pieslēgt to melu detektoru klāt tur kaut kur. Bet par to pašu lidmašanu varbūt tās, ka beigās izrādīsies, kad NLO, tur mazie zaļie cilvēci no citām planētām, vai kādu meteorītu uzmetuši no augšu, vairākas vai kā. Bet tie šāvieni kā bija no apakša. Bet, nu, vispār joki ir maz, jo galvenais žēl ir cilvēks, žēl ir dzīvības. Un tagad, kad notiek tās karš, tur tās dzīvības, tur, nu, kas to, 2000. Vispār tāds cinisms, tā attieksme pret, vispār vajag atvainoties tautām, Ukraiņiem, visiem, kuri aiziet bojā. Atsākot karavīru un kas tur cīnās, nevar saprast, ko cīnās, ka, nu, bet visur ir apakšā biznes, naftas un viss pārie ogles un tā kā tāds lietas, bet, nu, žēl, ka tā notiek, bet, no cīm redzot, tāds naudas ir par maz kādiem, vai ne, varbūt miljārdus par maz, un tā var gribi 10 miljārdus, nu, tad visā pasaulē iet un meklē kaut kur, tā kā lielīgi šitie, nu, arābi, tie, kas ir tā grupējums, ka viņi, cik tur bija rakstīts, ka miljonu dienā saņem, jo viņiem ir nafta, un es domāju, ka tā nafta piedēt visai cilvēcei, faktiski, bet ne, tā ir viņa nafta, un viņa miljonu dienā saņem. Nu, katrā ziņā viss tiek dalīts. Kur jā. Dala naftu, kur dala redz teritorijas jā. 21. Gadsimtā esam nonākuši līdz gana skumja situācijai, principā. Bet skumja situācija bija pārņēmus kādu laiku arī Latviju un, es domāju, arī kaimiņu valstis, tāpat tās arī Āfriku, runājot par Āfrikas cūku mēri. Bet labā ziņa ir tā, ka ir pamanīti arī uzlabojumi visā šajā sistēmā, kas tad lika, nu, būt tomēr uzmanīgākiem un uzraudzīt visu šīs slimības tālāk nonākšanu kaut kur dziļāk iekšā Latvijā. Jaunākā pārtikas un veterinārā dienesta sniegtā informācija liecina, ka Āfrikas cūku mēru ierobežošanas pasākumi sāk dot arī rezultātu. Aptuveni pusotru nedēļu mājas cūkām nav konstatēta jauna inficēšanās gadījumi. Slimība gan lēnām turpina izplatīties inficējot meža cūkas. Katru nedēļu tā tiek konstatēta 5 līdz 9 meža cūkām, bet tas notiek teritorijās, kur jau iepriekš šī slimība ir bijusi. Tiek uzsvērts gan, ka pašlaik vēl nevar runāt par Āfrikas cūku mēra apturēšanu, jo projām ir augsts risks, ka slimība turpinās izplatīties Latvijā un tālāk arī Eiropā. Saskaņā ar pēdējiem datiem Āfrikas cūku mēras Latvijā skāris 66 mājas cūkas, 35 saimniecībās un vienā cūku fermā, bet kopumā iznīcināta 521 mājas cūka. Āfrikas cūku mērs konstatēts mājas cūkām 3 novadu 10 pagastos, tāpat tas ir skārs 75 meža cūkas 10 novados. Diezgan baišis tas skaitlis ņemot vērā to, ka ļoti daudziem vispār šīs cūciņas, kam citiem šeit ir, nu kas tur nokaut cūku, tad citiem tas ir bijis reāls bizness. Jā, bet te ir tāda interesanta lieta, kad ir taču zinātnieki lieliski. Tie visi aizbraukuši kaut daudzi, aizbraukuši kaut daudzi, ka vajadzētu lieliski, ka ir atrasts kaut kāds tāds moments, vai ne, bet viņi ir jāparedz. Vajadzētu izveidot tādu institūciju, kur paredzēt, aha, būs bakterioloģiski kaut kādi akcenti, būs tāda. Tā kā nu, viena sūciņa, meža cūka, kā ieradās tā visu Latviju gar zemi, faktiski, no Baltkrievijas it kā ieradās. Tā kā es uzskatu, ka jābūt, lai var paredzēt daudzas situācijas. Es nezinu, varbūt, kad ir kāda speciālista kaut kur, nu, kas mierīgi paredz. Tās, tie tur astrologus jāņem pulkā, kas paredz tur, kas tālāk būs. Vai te, ne, nu,
vismaz mājien dod kaut kādu. Un tam, es atceros arī padomu laikos, bija arī, kad visu stacijās bija tādas kastes, kurās tur brīdi iekšā, un tur bija kaut kādas salietas. Dezinfekcijas šķidrum. Jā, un tā kā es domāju, ka tas ir labi katot, bet vai tad ātrāk, veiklāk, jo zināt, 21. Gadsimts taču, un vajag izmantot mūsu zinātnieku vai ne, prātus, un jo viņi ir diezgan tādi, nu, gudri mums, un ārzemēs vai ne, viņu patentē, viņu izgudrojumu zālēm un vēzi, un ko tur, tā kā, un ar astrologiem parunāt, ar piemēram, daudz labu speciālisti. Tā kā, nu tā, nopaļojot, varam teikt, ka ir visi gudrie zinātnieki un visi vispār zinātu pratēji un mācēji jāsauc atpakaļ uz Latviju, lai tad dod mums kādas mājienas par to, ko mēs varam sagaidīt tālākā nākotnē. Paldies, Jāni, ka atnāca šovakar pie manis un bija kopā ar skatītājiem. Tas skatītājs šovakar viss, bet, nu, neuzraucieties, mēs rīt vakar tiekamies jau atkal. Viss labi!